Jā, alo, jā, pirmīt es jums zvanīju. Es vēlos dibināt jaunu partiju. Man nesen radās ideja. Partijas nosaukums varētu būt saīsināt Eš. Šķēle, Šlesers, Štokenbergs. Jā, par partijas biedriem varētu kļūt tie, kas 10 reizes pēc kārtas nekļūdīgi spētu izrunāt vārdus Šķēle, Šlesers, Štokenbergs, Šķēle, Šlesers, Štokenbergs, Šķēle, Šlesers, Jā. Pats es vēl tikai mācos.